Spītējot laikapstākļiem un vairāk kārtēji izlidošanas laika pārcelšanai, gaisa balona lidojums virs Madonas par godu pilsētas 91. Dzimšanas dienai tomēr notika. Brāzmas liels, vējš liels, tur jau nav ko minēt. Tas skaidrs, ka tādā laikā balona nelido, bet nu, šodien mēs darījām visu gaidīju līdz pēdējiem. Nu, un tad ar pēdējām brāzmām cēlāmies augšā, lai vismaz to vienu lidojumu varētu uztaisīt, jo, piemēram, vakar nu, tas bija galīgi neiespējami. Bet nu, šodien mums izdevās. Balonisti ir optimisti. Prognozes rāda, ka ir ļoti slikti, bet nu, mēs viņam neticam, tāpēc, ka būs labi. Nu, šis vakars to arī pierādīja, ka no pieciem prognozētājiem, tādiem vērā ņemamiem nopietniem, trīs teica, ka nekas nebūs, divi teica, ka varbūt būs. Nu, bija. Viss notika. Galvenais ir sagaidīt nenokārt degunu, būt gataviem tajā brīdī, kad vējš norimst, raut gaisam. Šoreiz gaisa balona sajietā piedalījās trīs Baltkrievijas, viens Krievijas un seši Latvijas gaisa balona piloti. Taču, lai izritinātu lielo balonu un sagatavotu to lidošanai, ar vienu pilotu vien ir par maz, te strādā vesela komanda. Gaisa kuģa kapteinis var sēdēt svilpot un skatīties debesīs, ja viņam nav uzticams un drošs komandas, lai to prieku izbaudītu un ļaut izbaudīt citiem, ir nepieciešams pilots plus vismaz divi, ideālā gadījumā trīs papildus komandas locekļi. Jo kādam ir aiz pilota jāsavāc inventārs, kas paliek uz lauka, jākrāmē mašīnā, jāseko gaisa kuģim, jāpalīdz noķert, piezemēties. Viņš uzsver, ka par pilotu var kļūt tikai tas, kuru saprot un atbalsta ģimene un arī ir paveicies. Lai arī savu pirmo lidojumu 5 gadu vecumā meita Ance neatceras, šobrīd lidošana kļūsi par viņas sirdslietu un labāko atslodzi. Tur tāds miers, klusums, tāds atbrīvojos, tāda relaksācija savā ziņā no ikdienas steigas, no cilvēkiem, jo augšā tu esi viens un vēl trīs cilvēki vai vēl divi cilvēki vai pavisam viens. Un tas ir tāds, es ieeju sevī, kā Ziedonis saka. Līdzīgas sajūtas piedzīvoja ik viens, kam pietiek drosmes un rodas iespēja šādam lidojumam, ko piloti dēvē par visnotaļ aristokrātisku un cienījamu nodarbi. Tas ir īstenībā ļoti pretstatā tam, ko parasti sabiedrība uzskata, ka nu, tas ir bīstami, traki, tas ir ekstrēms sporta veids. Ja? Nu, nē, nekā tam līdzīgi. Tas ir ļoti aristokrātisks sporta veids un mierīgos apstākļos un pat tādos, kā bija šodien, ka vispār bija tik dramatiski, ka nezvēja vispār uzlidosim, bet nu, galva beigās viss brāzmas nolūza, nosēdāmies, grozam neapgāžoties. Nu, faktiski nu, tu varēji ar šampanežu glāzi rokās. Nu, nedrīkst lietot alkoholu lidojumā, bet iespējams tas bija. Kā izrādās šampanietis netiek pieminēts tāpat vien. Saulē grāfienes aluši pēc lidojuma baudījušas malku dzirkstošā vīna un no tiem laikiem saglabājušās vesela virkne tradīciju, kuras tiek piekoptas arī mūsdienās. Tuvāk stāstīt negribās, lai katrs to uzzinātu, ir jāatrāk uz lidojumu un jāizbauda, bet nu, ir bijis 530 lidojumi, man kaut kādi nu, tūp uz otram tūkstotiem pasažieri ir bijuši, ir bijuši no tiem uz otram tūkstoši, kā trīs, kas nu, tā rauc degunus par to, kā, nu, kas ir tā pamāžošanos. Bet, nu, es domāju, ka tas ir pilnīgi pieņemams process, savādāk sabiedrība būtu pārāk vienmuļa. To apliecina arī Ieva, kas pateicoties Madonas pilsētas svētkiem baudījusi savu pirmo lidojumu un līdz ar bailēm gūsi virkni pozitīvu emociju. Bija ļoti liels satraukums, jo nezinājām, vai pacelsimies vai nepacelsimies daļa laikapstākļiem. Tā kā piloti ir ļoti mums, ļoti labi piloti ir un profesionāli, es teiktu, bet pacēlāmies un gaisa balonā bija forši. Protams, no sākuma bija ļoti bailes, jo viņš šūpojās un visi teica, drošības instruktāžu nolasīja, bet nebija tik traki. Kā tur ir tas skats no augšas? Ļoti mierīgs un ļoti sakopta mums ir pilsēta, ļoti skaisti. Savukārt tie, kas uz zemes baudot svētku koncertus un citas aktivitātes, priecājās par krāšņumu debesīs un spožo degļu šovu pievakarēs. Bija riktīgi forši, krāsaini. Kā tev patika? Tas uzpūšanās process tieši ļoti patika, kā balons no horizontāla stāvu, kad cēlās gaisā, tik lieliski, tik lieli milzīgi. Debesīs riktīgi forši izskatījās. Priecājāmies, ka vējš pārgāja. Būtu jau labi, ja būtu vairāk, protams. Jūs paši esat kādreiz lidojuši? Nē. Nē. Un interesi ir? Ir jau. Bailes. Bet tas jau viss maksā. Bet ja būtu tāda bezmaksas iespēja? Kaņešna. Nē. Bailes. Tomēr bailes, jā. Vai degļu šovu vakar vakarā redzēja? Jā. Silti bija. Vakardien bija ļoti augsts ārā, bet tā, ka viņi brauca gram, bija silti. Jo retāk notiek pasākumi, jo mazāk pildots rajons, jo ir pozitīvāka un emocionāli bagātāka sabiedrības attieksme. Madona ir nu, ideāli, mūsu uzņēma sagaida, vienmēr esam šeit 4. vai 5. reizi, mums šeit ir pasākumi fantastiski, viss ir ļoti priecīgi, atsaucīgi un
interesi ir ļoti liela. Šādu tipu pasākumu kā festivāli, kur nu, piedalās baloni, nu, Latvijā parasti ir vienreiz gadā. Nu, divreiz gadā tas jau ir baigi labi. Nu, ja ir trīsreiz gadā, tas ir ļoti daudz. Tad Madona tāda īpaša? Madona īpaša, jā. Madonā jau diezgan bieži baloni brauc. Pilotiem ļoti patīk Madona, madoniešiem vēl balonu, un tad draudzība turpinās. Uz šādas nots arī izskanējis gaisa balona sajiets Madonā, atstājoties sevis virkni pozitīvu emociju un vēlmi atkal redzēties.